Iesākumā par kādiem skaistiem svētkiem Rīgas Tālmācības vidusskolā, jo skolas skaistākie svētki ir izlaidums. Pateicoties Izglītības un zinātnes ministrijas atbalstam, 2009. un 2010. mācību gads ir pirmais, kad Latvijas Republikā tika realizēta vispārējās vidējās izglītības apguve neklātienes formas paveidā tālmācībā. Ideja rodās no vajadzības, un šobrīd ir strauji pārmaiņu laiks, kad mums dzīvē ir citas prasības, citas kvalitātes, citas vajadzības. Tautieši ļoti daudz ir ārzemēs, un arī viņiem ir vajadzīga kvalitatīva izglītība. Un tālmācība ir vienīgā izglītības forma un veids, kas piedāvā mācīties, būt mācību procesā, neatkarīgi no tā, kur jūs atrodaties. Šobrīd Tālmācības vidusskolai audzēkņi ir jau 18 pasaules valstīs. Es īstenībā ļoti gandarīta, kad ir tādi cilvēki ar šādām fantastiskām idejām, ka man ir tāda iespēja tik uzdot pabeigt šo vidusskolu, jo tas ir ļoti būtiski pašu sāksmēm visai dzīvei. Rīgas Tālmācības vidusskolas mērķa auditorija ir jebkurš cilvēks, kurš sev vien zinām iemeslu dēļ ir pārtraucis mācības un labprāt tās atsāktu, iegūstot pamatizglītību vai vispārējo izglītību, lai varētu nodrošināt savu konkurētspēju darba tirgu un īstenot savu mērķi – iestāties koledžā vai augstskolā. Mēs varam būt lepni un pateicīgi Izglītības ministrijai, ka viņi noticēja mūsu prasmei darīt darbu labi, un ir uzticējuši no šī gada arī īstenot tālmācībā 7. un 9. klašu programmu, kur varēs cilvēki īstenot savu sen loloto sapni. Uzņemšana 2010. un 2011. mācību gadam Rīgas Tālmācības vidusskolā pamatizglītības un vidējās izglītības iegūšanai ir sākusies.